Brīvlaiks beidzas, stundu saraksts mainās. Atkal IEM būrēs galvā akmeņi jāsaskaita ar akmeņiem. Un runās trešajā personā par sevi. Un atkal klāt skola ar murgainajām stundām. Stundām, kurās neļaus gulēt. Stundām, kurās neko jaunu neiemācīs. Atkal visu mācību gadu būšu velti gājusi skolā. Gā atkal lauzīs mākslīgos nākus, bet mēs tik šausmināsimies par skaņu. Atsēdēsim sociālās, neko nedarīsim un dabūsim 8 vai augstāk, jo MP neko neiedzīmot skaitīt puķītes uz savā apģērba. Un atkal trakie skraidīs pa gaitaņiem ar tenisa raketi rokās viens pakaļ otram. Bet es tik ņirkšu un meklēšu, kas atkal norakstu manu matenes mājas darbu. Tālāk izdomāt nevaru, bet man ir skaidrs par dzejnieci nekļūšu, jo ar atskaņām nemāku rakstīt. Ar pieturzīmēm arī švaki, jo GA pārāk garlaicīgi stāsta.